Kā jūs domājat, ko tas ziņās rāda? Visu, kas notiek uz pasaules. Par dzērķiem, vecīšiem. Par laika apstākļiem. Gruzijā ir karš. LNT ziņās ir ļoti svarīgi zināt arī jūsu domas. Iedomājies, ja tu strādāt LNT ziņās, par kādiem notikumiem stāstīt un kādas notikumus rādīt. Uzrakst un uzzīmē. Kā tu iedomājies sevi LNT ziņās? Un tad nosūti savu darbiņu mums uz LNT, uz Elijas ielu 17 Rīgā. Un noteikti neaizmirst norādīt savu vārdu, uzvārdu, adresu un telefonu numuru, lai mēs zinām, kā tevi atrast. Jo 20 labāko darbiņu autors aicināsim pie sevis ciemos uz LNT ziņu dienestu. Sūties zīmējumus! Mazāk, labāk. Nāc uz Tele 2 ar savu numuru un tavi rēķini kļūst par 30% mazāki. Tiešām par 30% mazāki. Izdevīgāki tarifi un daudz, daudz mazāki rēķini. Tele 2. Nu? Zdjel. Cik ilgi noturēji? 3 dņā, kā dogovarivались. Nu, kā ir? Nu, smotri sam. Это Алекс навсегда. Jo ilgāk, jo labāk. Jo ilgāk lieto zelta zīltiņu, jo lielāks atlaides saņem. Zvani uz 1617 un izvēlē savu atlaidi sarunām vai uz pusi lētākas īziņas. Māks, tu mūs dzīvi tā, ka tu no kaut gotkiņu gan daņu pravādīsi. Magu! Rehau loga dizains – tā ir kvalitāte. Tagad Serla jaunā kvalitātē. Ar Serla lieliska ikdiena. Pārāk laba, lai atstātu šeit. Kur to varētu noslēpt? Tā vienmēr bijusi brīnišķīga. Šķiet kaut kā pietrūkst. Gribu to tūlīt. Kur gan tētis to noslēpa? Ir garšas, kas tevi pavada visu dzīvi. Kalev kārdinājums kopš 1806. gada. Jaunais Valio Gefilus Max – unikāls jogurta dzēriens, kas stiprina tavu imūnsistēmu. Četru vērtīgu probiotisko baktēriju īpašā kombinācija labvēlīgi ietekmē organismu un aizsargā visas dienas garumā. Valio Gefilus Max – spēcīga imunitātes deva. Gripa? Tev palīdzēs Teraflu. Teraflu molekulu spēks ātri uzveic slimības simptomus. Viena deva Teraflu, un tu atkal jūties labāk. Iepazīsti jauno limuzīnu Škoda Superb. Apskatāms Škoda autosalonos visā Latvijā. Tālrunis 67514514. Neļauj kaklu sāpēm tevi pieveikt. Unikālajām Orafar sūkājumam tabletēm ir divkāršie darbība. Anestezējošais līdzeklis remdē sāpes un antiseptiskais ārstē iegaisumu. Orafar. Uzveic kaklu sāpes, pirms tās pieveic tevi. Jaunā Daugava Fresh dušas želeja ar dzirkstošu greipfrūtu un citronzāles aromā. Pieskaries svaigumam
Lai sajustu absolūtu svaigumu, izmēģini visu greipfrūtu un citrona zāles līniju. Esmu pārliecinājusies, tvirtākā ādā ir mazā grumba. Jaunums Garnier Ultralift Pro X. Proxilan, ko iegūst no diškabāža, veicina dabīgā kolagēna veidošanos. Āda ir tvirtāka un grumbas ir mazāk pamanāmas. Gludāka āda. Daudz mazāk grumba tikai divās nedēļās. Jaunais Ultralift Pro X. Rūpēs par tevi. Garnier. Es iesaku Ultralift Pro X. Es izvēlos novecot vēlāk. Aha, man jums ir pārsteigums! Tajā ir daudz vitamīnu un tas garšo lieliski! Vēlties zināt, kas tas ir? Jaunais Delma ekstra margarīns ar vitamīniem! Mua! Jaunais Delma ekstra margarīns ar vitamīniem! Tas ir gards, jo nāk no labas ģimenes! Jūs būsiet patīkami pārsteigti, atklājot, ka Johnsons jaunā vakara vannošanās līdzekļu un losiona rituāls var patiešām palīdzēt jūs mazulim gulēt ilgāk. Un cik ilgi jūs paliksiet nomodā? Johnsons jaunais klīniski pārbaudītais rituāls, lai mazulis gulētu labāk. Mēs ielūdzām trīs visgudrākos prātus pasaulē un vienkāršu zēnu, lai spēlētu vārdu spēli ar vārds. Vārdu spēlē bija jāuzvara visgudrākajam. Uzvarēja visatjautīgākais. Apvārds, kad atjautība ir galvenais ierocis. Pavisam drīz augļu tēja jums nozīmēs ko citu. Augstākās kvalitātes garās tējas lapas un īsti augļu gabaliņi revolucionāri jaunos piramīdas formas tējas maisiņos. Izcilai garšai un baudai. Lipton tea. Can do that. Otrivin mitrinošā formula ātri un efektīvi atvieglo elpošanu, novērš sausumu un kairinājumu. Iedarbība ilgst līdz pat 12 stundām, lai palīdzētu tev visas dienas garumā. Otrivin – prieks vieglāk elpot. I like sweet plums that I cannot lie. It's something you can't deny. Cause when a girl walks in with a sweet, sweet plum that looks so freaking nice, I get high. I wanna go dance, I wanna see the plum working those pants, deep in day she's wearing. I'm hooked and I can't stop staring. Oh, plum! I wanna get with ya and drink your nectar, because baby, you got the perfect fizz, yellow plum. Fizz, dzeltenā plūme, perfekts, salts, sidrs. Kalifornija ir idilliska paradīze, jo viss un visi šeit ir perfekti. Gandrīz perfekti, jo ik vienam no apelsīnu štata iedzīvotājiem ir kāds ar rūpīgi glabāts noslēpums. It's just a thing with the client. I can keep a secret. Pusiņi. Vispopulārākais jauniešu seriāls kopš Beverly Hillses un Melrose Places laikiem. Brīvdienās, 5:00 vakarā. Pasaulē nav daudz politiķu, kuri kāp kalnos. Tomēr Guntis Ulmanis, Aigars Kalvītis un Gundars Bērziņš to ir izdarījuši. Lai gan pēc atgriešanās Latvijā viņi par šo ekspedīciju plaši un daudz nerunā, tomēr mums bija ļauts ielūkoties gan ekspedīcijas dienas grāmatā, gan arī fotografijās. Tas nozīmē, ka mēs arī jums parādīsim, kā tad mūsu politiķi kalnos kāpa un ar kādām sajūtām un emocijām tas notika. Un galu galā, kāda tad ir esošo un bijušo politiķu augstuma robeža? To visu mēs rādīsim jau šo svētdienu raidījumā LNT Top 10. Iekārtojieties ērtāk 7:15. Jau šovakar šovā zvaigžņu lietus uzstāsies Vācu super rock grupa Audiosmog, kas šobrīd gatavo ļoti īpašu pārsteigumu jums, mīļie LNT skatītāji, jo viņi dziedās latviski. Bet šova dalībnieki jūs priecēs izpildot pasaules hitus. Nepalaid garām krāšņo muzikālo šovu Zvaigžņu lietus. Jau šovakar 8:20 kanālā LNT. Šovu Zvaigžņu lietus piedāvā Lību Akvaparks un vadošais portāls TVNet. Tūlīt uzzini, kā klājas romantiskā šova Latvijas princese dalībniece. Pēc tam skaties maģijas caurvīto seriālu Amulets, bet vēlāk LNT kanālā izklēdējošais raidījums Dzīves smieklīgākie brīži.